Vidzemes olimpiskā centra ledusskalē šodien norisinājās lidošanas stafešu sacensības skolēniem, kur laikā bērni cīnījās par ledus gladiatoru titulu. Šīs sacensības šogad norisinās jau otro gadu, bet dalībnieku skaits teju vai trīskāršojies. Šogad sacensībām pieteikušās 78 klašu komandas. Projekta vadītāja Jolanda Tukur uzsver, bērniem tā ir iespēja nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Laikapstākļi visai nepastāvīgi ir sniegs mums ir, ledus arvien mazāk, tā kā ledus hala ir viena no iespējām, kur ledus ir vienmēr, un bērniem ir iespēja nodarboties ar lidošanu, tāpēc arī tas ir viens no projekta mērķiem. Sacensību dalībniekiem jau iepriekš bija iespēja apmeklēt trīs treniņus, kuru laikā bērniem guva tos šķēršļu elementus, kuri šodien bija iekļauti fināla sacensībās. Skolotājs stāsta, ka bērni šīm sacensībām gatavojās ar ļoti lielu azartu. Viņi trīs reizes trenējās, teiksim, mēnesi tie reizes braukt uz treniņiem, un pēc tam viņi piedalās sacensībās. Bērni ļoti pozitīvi noskaņoti, ļoti grib, ļoti vēlās. Treniņu nodarbības tās tika tā ļoti gaidītas un uzvaktētas, lai nenokavētu to brīdi. Ja? Un tie starp treniņiem tie laiki, protams, vai ne bērni arī mājās trenējās. Šodien sacensībās piedalījās 5. Klašu skolēni no tuvākiem un tālākiem Vidzemes novadiem. Uz ledus veicās kalnu, kuram tomēr visi kā viens atzina, kas lido ar prieku. Kā jums šodien gājas lidošana? Ļoti labi! Jums patīk slidot pašai? Jā! Kāpēc? Tas, ka tur interesanti ir, to var apgūst vairākas notos te. Trikus, ja? Triks, jā, kaut tālīdzīgi. Kurš no tiem šķēršļiem bija tāds visgrūtākais? Tur, kur jāapgriežas apkārt. Astotnieks. Jūs vairākas reizes braucāt uz šejienes slidot? Jā, trīs reizes trenējāmies. Kā ir jūs Cēsīs arī kaut kur slidojat? Jā, mēs skolā biju slidot. Pagalmā. Kā ir jums pašiem patīk slidot? Jā. Kas nepaveicās? Vienkārši citi bija ātrāk par mums. Varbūt vēl kādu treniņu vajadzēja? Varbūt. Te jau patīk pašai slidot? Kāpēc? Es nezinu, tas varš. Bet kurš no tiem šķēršļiem tur likās visgrūtākais šodien? Izlīst caurtējām, kas tāds skaidrs, nezinu, bet tas visgrūtākais. Savukārt tie, kas šodien uz ledus nekāpa, no visas sirds jūta līdz savas skolas pārstāvētajai komandai. Jolanta Dukur novērojas, ka skolēniem, kuri jau pērn piedalījās sacensībās, slidot prasmes šogad ir krietni uzlabojušās. Skolās, kas ir ārpus Valmieras, kas ir pērn piedalījušies ledus gladiatoros, es gribu teikt, ka redzam ir šī starpība starp komandu, kas ir jau vienu gadu slidojis pie mums projekta ietvaros, un komandu, kas ir tikai šajā gadā pienākusi no jauna. Jo kaut arī šīs pāris stundas tomēr ir radas šim bērnam to ledus sajūtu, un tā ir viņam koordinācija, un šī prasme tomēr pilnveidojās. Tikmēr no sacensībām brīvajā laikā skolēniem bija iespēja iemēģināt gumijlaicēju kluba piedāvātās atrakcijas. Bet jau nākam trešdien par ledus gladiatoru titulu cīnīsies 6. Klašu skolēni. Savukārt 4. Sacentīsies 5. un 8. Klašu audzēkņi.